Raidījumu piedāvā autotirgotājs Auto Capital. Ja šeit divi gadījumi, tas otrs ir Kaspars Gorkš, pieminēja Aneti Jakobsen Žogot, tie ir tavi projekti, tā varam teikt, kaut kādā mērā. Nu, es domāju, nu, netik rūpji. Jā. Savādāk, es teiktu, tie ir mani draugi. Jā, tie ir tavi draugi, attiecīgi mēģināju viņus iedvesmot, noskaņot, viņi tā kā gāja, pieteica sevi. Kādas ir atziņas pēc Kaspara kampaņas? Pēc Kaspara kampaņas, nu kā atziņas ideāls, Kaspara ievēlēja diezgan bezcerīgā situācijā, tur, es teiktu, sprīdīts pret Goliātu, vinnēja. Ja zinot tā futbola aprisi, viņš cīnījās viens, vinnēja, tik ievēlēts. Tas, ka viņi pēc tam gāza, acīm redzot, un to es tiešām nezinu, man nav tik detalizēta zināšana, kaut gan Kaspars daudz par to es runāju, pietiekam daudz arī viņa kļūdu. Mm-hmm. Ja, kā veidot iekšējai komandai. Bet tas nenoliedzami tas, ka viņš tik ļoti vēlējās tos rezultātus attiecībā uz tās sistēmas maiņu tik ātrus. Skrēja pātri. Anets gadījumā. Stop. Tu ņemtu viņu savā politiskajā komandā? Teiksim tā, es būtu pagodināts, ja Kaspars Gorkš būtu gatavs daļu sava laika enerģijas veltīt publiskam sektoram, kandidējot vienās otrās vēlēšanās. Es būtu pagodināts. Pie tam neslēpšu, es esmu arī dažu labu socioloģiju redzējis. Ja? Socioloģija liecina, ka viņam ļoti labi veiktos. Mm-hmm. Šeit, teiksim tā, Latvijas futbola sabiedrības viedoklis ar plašāku sabiedrības viedokli Latvijā galīgi nesaskan. Ka neiznāk Gorkšam pienāk pie futbola no citas puses. Cits. Bet labi, Anets gadījums? Neapšaubām neveiksmi, jo neievēlēšana nevar nekādā veidā uzskatīt par veiksmi vai par panākumu, bet es domāju, ka tā viņai kā viena universitāte. Tu daudz pārdzīvoji pats? Ļoti. Kāpēc? Ļoti. Tāpēc man likās tik negodīgi, ka viņu sit par kaut kādām bailēm, no manis. Jā. Kāpēc to vilk ārā priekšplānā? Tas ir vieglākais ceļš. Nekā citu nav. Tas ir vieglākais ceļš. Bet neko citu nevar pārmest. Jā, neko citu nevar pārmest. Nu, kandidē ideāls kandidāts. Cilvēks, kurš ir piecas jūdzes vai piecas olimpiskos apaļas priekšā jebkuram citam FIBA gaiteņos. Jā. Tikai tāpēc, ka viņi ir Aneti Jakobsen, tituli, sportiste, sieviete, kas šobrīd ir ļoti svarīga. Tas ir modē. Gan modē, tas ir šis laikmets. Ja? Un tam līdzīgi. Ar zinām politisko ietekmi. Tiešām bez jau kādas tādas negācijas, kur kaut ko neizdarījus vai tam līdzīgi. Ar labām attiecībām Rīgas domājot par nav tam līdzīgi. Un tev tāda meitene jāsit. Kā tu viņu sitīs? Basketbola vājums bija bailes no pārmaiņa. Tas bija basketbola vājums. Tu domā, ka pārmaiņas nesekos? Nekāds. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.